Aizvadīto pāris gadu laikā aizvien vairāk dzirdam par aizturētiem Krievijas spiegiem, melnajā sarakstā iekļautiem Latvijai naidīgiem ārvalstniekiem, par pārbaudēm uzņēmumos, kas tiek turēti aizdomās par agresoru valstīm noteiktu sankciju pārkāpšanu. Jā, visas šīs jomas ir Latvijas valsts drošības dienesta atbildībā. Nedēļas sākumā šis dienests arī publiskoja savu pārskatu par pagājušā gada laikā paveikto un spriežot pēc šī dokumenta. Valsts drošības dienestā strādājušiem darba nav trūcis un, kā jau Danu teica, par darba rezultātiem mēs dzirdam arvien biežāk, bet pašus darītājus gan parasti neredzam, jo šī ir tā iestāde, kuras darbinieki ļoti izvairās no gozēšanās starmešu gaismā vai pauzēšanas kamerām. Nu, bet šoreiz tomēr mums studijā ir pievienojies Valsts drošības dienesta priekšnieks Normunds Mežvietis. Labrīt. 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 Pērn aizdomās par spiegošanu un citām nelikumīgām aktivitātēm Krievijas spēcdienestu uzdevumā Valsts drošības dienestā tad ir aizturējis līdz šim lielāko personu skaitu. Kopumā es saprotu, ka tie ir 10 cilvēki un tas ir tikpat, cik iepriekšējo 7 gadu laikā. Kas Krievijas spiegus interesē Latvijā un arī kādas darbības viņi ir veikuši? Valsts drošības dienestu vērtējumā aizdītais gads iezīmējās ar Krievijas izlūkošanas dienestu aktivitātes pieaugumu. Krievijas dienesti ir kļuvuši aktīvāki, Krievijas dienesti kļuvuši agresīvāki attiecībā pret mūsu valsti. Jāsaprot ir, ka Krievija savā domāšanā un savā ģeopolitiskā vīzijā, protams, neizslēdz iespējamu militāru konfliktu ar NATO. Tāpēc Krievijas izlūkdienesta primārais mērķis šajā brīdī. Tās, protams, ir militārās izlūkošanas aktivitātes, kas tiek vērstas pret mūsu valsti. Un dienestiem ir svarīgi iegūt izlūku informāciju galvenokārt par mūsu valsts militāro un civilo kritisko infrastruktūru. Tātad tiem mērķiem, kurus Krievija kara gadījumā iznīcinātu kara pirmajās stundās, arī šādiem objektiem, kurus, lai saglabātu viņu funkcionalitāti, tomēr Krievijas vajadzībām, okupācijas režīmu vajadzībām, šādus objektus plānot savā kontrolē pārņemt speciālo operācijas spēki. Mm-hmm. Tieši uz šādu veidu darbībām ir pašlaik vērojams Krievijas fokus. Lai šādu veidu aktivitātes novērstu un neitralizētu, valsts drošības dienas mēs aktīvi sadarbojamies ar saviem tuvākiem partneriem no militārās izlūkošanas un drošības dienesta, kurš attiecīgi arī nodrošina pretizlūkošanas režīmu militārās infrastruktūras objektos. Un arī pagājušais gads mums ir iezīmējies ar vairākām aizturētām personām, kas ir veikuši tieši šādas darbības, tieši izlūkošanas darbības pret mūsu infrastruktūru. Bet jāsaka, ka Krievija attiecīgi veic darbības ne tikai tādas, kuras ir saistītas ar informācijas iegūšanu, bet Krievija iesaistas slapnajā sadarbībā vērvē arī cilvēkus, kurus plāno izmantot dažādu kaitniecisku darbību īstenošanai pret mūsu valsti. Zinot, kādas ir šīs vērvēšanas metodes, kā šos cilvēkus savērvē un kuram ir lielāks risks kļūt par vērvēšanas upuri? Ja mēs runājam varbūt tādu pretizlūkošanas ainavu, ja tā to var nosaukt Latvijā, tad mūsu specifika ir tā, ka Latvijas pastāvēšanas vēsturē Krievija nekad aktīvi nav veikusi izlūkošanas darbības, izmantojot diplomātiskos piesakus šeit Latvijas teritorijā. Un tam ir zināms izskaidrojums, jo geogrāfiski apstākļi, diemžēl, ir tādi, kāda viņi ir. Mēs esam Krievijas un Baltkrievijas kaimiņu valsts. Mūsu valstī dzīvo ļoti daudz cilvēku, kuriem ir slāva etniskā izcelsme, un kuriem ir radinieki un draugi Krievijā un Baltkrievijā, un kuri vēl līdz kara sākumam ļoti aktīvi ceļojušiem abām valstīm. Tā skaitā arī personas, kas strādā valsts pārvaldes iestādēs, pašvaldību iestādēs, tiesību aizdzības iestādēs, pierobežā dzīvojušie cilvēki, kuriem ir biznesa intereses abās kaimiņu valstīs. Un tieši šo ceļojumu laikā un uzturēšanos laikā Krievijā un attiecīgi Baltkrievijā, tad Krievijas un Baltkrievijas dienesti ir šīs personas mēģinājušas regulāri iesaistīt slapnajā sadarbībā. Tādos gadījumos viņiem Krievijas Baltkrievijas dienestiem nav jāuztraucās par Latvijas pretizlūkošanas iestāžu darbu vai to, ka viņi ar savām aktivitātēm var pievērst mūsu uzmanību. Tā ir viņu teritorija, kurā viņā jūtās absolūti brīvi. Cilvēku profilēšana sākas jau uz robežas. Neaizmirsīsim, ka abās valstīs valsts drošības, valsts robežsardzes struktūra vienības, tās ir spēcdienestu struktūra vienības. Abām valstīm ir ļoti cieša sadarbība dienestiem arī ar savu valstu migrācijas dienestiem, tāda ļoti plašs instrumentārijs. Plašs lokus, kā var profilēt cilvēkus, kā var uzrunāt mūsu valsts piedrīgos uz jau attiecīgus robežas, robežas čēsošanas brīžos, nepieciešamības gadījumā arī dziļāk iekšzemē. Mm-hmm. Vēl par kritisko infrastruktūru runājot, vai varat pastāstīt vairāk par Krievijas spēcdienestu radīto apdraudēm tieši šiem objektiem un dienesta veikto preddarbību šī apdraudējuma novēršanai? Kā jau teicu, kāpēc Krievijai un Baltkrievijai ir svarīgi izlūkot mūsu kritisko infrastruktūru? Tātad kritiskā infrastruktūra ir objekti, kas nodrošina mūsu valsts pastāvēšanu.
Valstī ir noteikts kritiskās infrastruktūras objekta saraksts. Viņš tiek sastādīts vienreiz gadā, pārapstiprināts, viņā tiek iekļauti jauni objekti visu laiku. Detalizētāk es, diemžēl, par to nevarēšu runāt, jo tā ir klasificēta informācija. Un attiecīgi par šo infrastruktūru Krievijas un Baltkrievijas dienestiem ir liela interese, jo, kā jau teicu, tie ir tie objekti, kuri potenciāli varētu tikt iznīcināti kara gadījumā, pret kuriem varētu tikt vērsti aviācijas raķešu triecieni, vai kuras attiecīgi savā kontrolē pārņemt speciālo operāciju spēku. Tāpēc Krievijas un Baltkrievijas dienestiem ir nepieciešama informācija, kādi šie objekti izstās, kur viņi atrodas, kāds ir viņu plānojums, kāds ir drošības režīms, apsardzes sistēma, tehniskās apsardzes sistēmas, cik gatavs ir apsardzes personāls reaģēt uz kaut kādiem izaicinājumiem, uz kaut kādām aizdomīgām aktivitātēm šo objektu tiešā tūmā, un šāda informācija regulāri tiek vākta. Bieži vien sabiedrība nelīdz galam saprot šo militārās izlūkošanas taktiskajā līmenī specifiku. Mēs savā mūsdienu domāšanā pārāk daudz koncentrējamies uz dažādām tehniskām iekārtām. Mēs dzīvojam modernā laikmetā, modernā tehnoloģija laikmetā. Mēs uzskatām, ka visa militārā izlūkošana tiek veikta izmantojot, teiksim, gaisa novērošanu, satelītu novērošanu, kaut kāds ļoti mūsdienīgs modernas tehnoloģijas. Tas tā neapšaubām ir, bet vienlaicīgi taktiskajā līmenī neviens informācijas iegūšanas subjekts nevar būt labāks par cilvēku. Jāņem vairāk, arī mūsu valstī ir 4 gadu laika atšķirībā no daudzām citām valstīm. Tas nozīmē, ka 4 gadu laikos mūsu pilsētas, mūsu objekti, mūsu apkārtne izskatās ļoti dažādi. Tāpēc ar noteiktu regularitāti militārai izlūkošanai pretinieki ir nepieciešams apsakot šos objektus, lai saprastu, kā viņa vizuāli dzīvē reāli izskatās. Un katram šim gadu laikam tiek plānota attiecīgi arī savādāka veida operācija, kā šo objektu iznīcināt vai pārņemt savā kontrolē. Ja mēs runājam par aizsardzības sistēmu, tad kritiskās infrastruktūras aizsardzības sistēma valstī pastāv daudzus gadus. Ir objektu saraksts, kas tiek regulāri pārskatīts. Katrā objektā atbilstoši likumā noteiktajām prasībām tiek noteikti drošības virsnieki, par drošību atbildīgās amatpersonas. Objektiem ir jāizstrādā noteiktā kārtībā plāni, procedūras, drošības plānu un procedūras, kur tiek saskaņot ar valsts drošības iestādēm. Ar valsts drošības dienestu, ar militārās izlūkošanas drošības dienestu un satversmes aizsardzības biroju. Šiem objektiem ir attiecīgi izstrādāt rīcības plāni dažādām krīzes situācijām. Mēs regulāri nodrošinām šo objektu personālu apmācību arī, aicinot viņus reaģēt uz apdraudējumiem, ziņot valsts drošības iestādēm par kaut kādiem aizdomīgiem incidentiem, kas var liecināt par objektu izlūkošanu no mūsu nedraudzīgo valstu izlūkdienestu puses. Nereti mēs veicam arī tādas provokācijas, vingrinājums, ja tā var teikt. Es šeit gribētu nedaudz pārtraukt par provokācijām, jo esam piedzīvojuši pagājušajā gadā ne tikai provokāciju mēģinājums, bet arī reāls provokācijas un vandālisma gadījumus pret pieminekļiem, kur vainīgais tika aizturēts. Nesen arī jau šogad okupācijas muzeja dedzināšanas mēģinājums, kur arī valsts policija, kā saprotams, droši vien arī ar jūsu dienestu palīdzību ir izdevies aizturēt aizdomās turētos. Ņemot vērā to, ka līdzīgi vandālismi pret pieminekļiem, kā mums notika arī Lietuvā un Igaunijā, vai šeit jūsuprāt ir runa tikai par ideoloģiski motivētu tādu huligānismu, vai aiz tā stāv kādi citi organizētāji, kas šos izpildītājus ir vervējuši, apmācījuši, gatavojuši, uzkūdījuši, varbūt maksājuši. Protams, vai tas tika organizēts? No. Kā jūs teicat, Krievijas izlūkdienesta, Baltkrievijas izlūkdienesta vervē cilvēks ne tikai, lai īstenot izlūkošanas darbības mūsu valsts teritorijās, bet arī, lai īstenot kaitniecisku raksturu aktivitātes. To es noliekt nevaru. Šajā brīdī arī manā dienestā ir vairākas izmeklēšanas tieši par šādiem incidentiem. Kā es teicu, šajā jomā mēs reaktīvi sadarbojamies mūsu partneriem no MIDD. Mums ir ļoti cieša sadarbība arī mūsu reģionālajā drošības telpā ar mūsu Igaunijas, Lietuvas un Polijas partneru dienestiem, jo ir cilvēku personu grupas, kur šādu veidu aktivitātes veic vienlaicīgi vairākās valstīs. Arī šī gada februārī mēs aizturējām Latvijā vienu Krievijas un Igaunijas dubultpilsoni, kas arī bija veicis piemiņas vietu apgānīšanu Krievijas spēcdienestu uzdevumā Latvijas un Lietuvas teritorijās. Ja mēs runājam par pēdējiem incidentiem, tad, kā jūs ziniet, okupācijas muzeja dedzināšanas lieta ir šis krimināla process ir valsts policijas lietvedībā. Ir šī procesa ietvaros aizturētas 3 personas. Mēs sniedzam atbalstu valsts policijas kolēģiem šīs izmeklēšanas lietas ietvaros. Un, attiecīgi, šajā brīdī arī tiek noskaidrots, vai šīs personas ir vai nav bijušas saistītas ar mūsu nedraudzīgo valstu ārvalstu dienestiem un darbojušās viņu interesēs. Ja šāda informācija procesa ietvaros apstiprināsies, es neizslēdzu iespēju, ka šo kriminālu procesu mēs valsts drošības dienestam pēc tam pārņemsim no valsts policijas savā lietvedībā tālākai izmeklēšanai. Varētu arī pārklicēt šos pantus, par kuriem šobrīd cilvēki tiek apsūdzēti par citas mantas bojāšanu, teiksim, par terorismu?
Jā, es to neizslēdzu, jo jāsaprot, krimināla procesa, ko uzrosināja policija, valsts policijas kolēģi, ir rosināts naktī, kad notika šis uzbrukums. Tad viņš tiek rosināts par konkrēto faktu, par to, kāds tas fakts ir bijis tieši tajā naktī, un ir notikusi dedzināšana, attiecīgi par tādu pantu tiek rosināts arī procesa. Jebkurā krimināla procesā izmeklēšanas ietvaros tiek iegūt papildus informācija, kas liecina, ka tam noziedzīgiem nodarījumam ir kādi citas vēl papildus apstākļi, vai šos figurants ir vadījuši vēl kādus personu grupu vai kādu valsts. Bet, protams, šis process var viņš tik pārkvalificēts, no viņa tik var izglīt kādu daļu, nodot citām izmeklēšanas iestādēm. Šajā gadījumā, kā jau es teicu, es neizslēdzu, ka kaut kādā brīdī šo procesu pārņemšu savā lietu. Es tāpēc par provokācijām vēl turpinot, pavisam svaigi vakar parādījās ziņa no Rīgas apkaimi koordinatoriem pašvaldībā par to, ka pieaug dažādu prokremlisku grafitī, karu atbalstošu grafitī parādīšanās rajonus un vienlaikus arī Ukrainas karoga, teiksim, bojāšanas, ķēpāšanas un tam līdzīgi. Es saprotu, ka šādām izpausmēm pilsētu vidē arī jūs paturat acīs un kādas ir jūsu skats par tendencēm? Jā, es varu apstiprināt, ka šīm tendencēm mēs sekojam līdz, arī sadarbībā ar valsts policiju. Jāsaka, ja mēs tā raugāmies gada griezumā, tad tās tendences, viņas ir svārstīgas. Ir vairākas nedēļas, kad šie incidenti ir ļoti mazas vidēji, tur, nezinu, 3 vai 4 nedēļā, un ir arī, kad šis incidents skaits strauji pieaug. Tas lielā mērā ir saistīts ar ārējiem apstākļiem un ar starpētniskās spriedzes pieaugumu valstī kopumā. Ko visbiežāk veicina saskaņā ar mūsu monitoringa datiem kādi notikumi Ukrainas frontē, kārtējās jaunās informācijas, diemžēl, par kādām Krievijas karaspēka zvērībām okupētajās teritorijās, kas izsauc ļoti plašas diskusijas Latvijas sabiedrībā, un diemžēl mēs redzam diametrāli pretējus viedokļus bieži paužot, un tas arī paaugstina šo starpētnisko spriedzi, un attiecīgi tas reflektējās arī ielu līmenī. Pēdējās divās nedēļās, saskaņā ar mūsu rīcību esošiem datiem, mēs redzam šādu incidentu skaitu pieaugumu. To mēs skaidrojam gan ar 16. Marta tuvošanos, gan ar šīm diskusijām, kas ir saistītas ar Krievijas prezidenta vēlēšanu norisēm. Noris Latvijā plānoto, kurs norisināsies šīs nedēļas beigās. Arī šī okupācijas muzeja dedzināšana pēc mūsu datiem ir izraisījusi tādu samārā lielu starpētniskās spriedzes pieaugumu mūsu valstī. Un, kā jau es teicu, tas reflektējās tālāk ielu līmenī. Ja. Ja šīs ir organizētas aktivitātes, tad kas ir tas mēķis, proti kādus draudus tas rada vai kādu noskaņojumu sabiedrībā ar šiem te vandālismu provokāciju gadījumiem organizēti mēģina panākt? Nu, vērtējumā Krievija, ko viņi vēlās ar šādām rīcībām sasniegt, tur ir divi mērķi. Lai kā mēs vērtētu notikumus frontē, un, protams, mēs esam nedaudz varbūt apbēdināti par to, ka mūsu sabiedrotiem nav izdevies ļoti strauji un agresīvus pretuzbrukumus, nav izdevies ļoti strauji atkarot iekupētās teritorijas, tam ir jāatzīst arī tas, ka karš nekādā gadījumā arī nenorisinās atbilstoši Krievijas interesēm. Fronti stagnē, Krievija arī nespēja gūt nekādus panākumus, un līdz esam brīdim, kamēr vien rietumu sabiedrība nesautīgi atbalstīs mūsu rietumu draugus, nekāda fronts pārauša no Krievijas puses nav iespējama. Krievijā tuvojās vēlēšanas, un Krievijas līderim arī ir jādemonstrē kaut kāda rezultāta savai sabiedrībai. Dzīves līmenis pazeminās, sankcija ietekmē arī būtiski, teiksim, Krievijai nozīmīgi ekonomiskie sektori, ļoti būtisks kart. Krievijas varas iestādēm, Krievijas varai ir jādemonstrē saviem iedzīvotājiem, ka viņiem ir spējas un kapacitāte vērsties pret nedraudzīgām valstīm, sodīt šīs valsts, nodarboties ar kaitniecību, lai parādītu attiecīgi savai publikai, ka Krievijai tomēr ir spējas un Krievija ir pasaules lielvalsts, un viņa tik vienkārši tādas lietas, ko varbūt darām mēs aktīvi atbalstot Ukrainu, tādas lietas nepiedot. Piedevām vēl ir virkni dažādi iekšpolitiski faktori, gan procesa saistībā ar Krievijas pilsoņu iespējamām izraidīšanām no valsts, Krievijas dažādu kultūras simbolu, teiksim, eliminēšana Latvijas publiskās talpas, kas vienmēr būs ļoti plašs. Skaļu rezonansu Krievijas publiskajā telpā. Krievijas varas iestādēm jādemonstrē kaut kāds rezultāts. Tāpēc arī, protams, Krievija ļoti interesēta, lai šeit Latvijā noteiktu šādu veidu darbības, kas seipānika Latvijas sabiedrībā, rada sabiedrībai šaubas par atbildīgo varas iestāžu spēju aizsargāt valsti, ietekmē mūsu lēmumu pieņēmējus, veicinot to, lai viņi ir mazāk agresīvi attiecībās pret Krieviju, mazāk agresīvi pozicionējās starptautiskajos jautājumos. Tas ir Krievijas šis interešu mērķis. Ar to arī mēs varam izskaidrot, ka pēc pēdējā laikā mēs redzam vairāk šādu veidu incidents.
no kuriem daļa ir, protams, šeit vietējas izcelsmes, ko ir veikuši vietējās izcelsmes cilvēki paši pēc savas iniciatīvas, bet ir personu grupas, kas darbojās Baltijas valstīs, kuras ir saistītas ar Krievijas spēcdienestiem, un šāda veida vandālismu akts, šāda veida provokācijas īstenot dienestu uzdevumā. Provokācijas un tamlīdzīgi dažādi vēstījumi tiek nodot arī virtuālajā telpā, kur tas ir darīts krietni viltīgāk, tā ka nekāp nepārkāpjot gužu to sarkano līniju, kad varētu runāt par naida runu vai likuma pārkāpumu, bet saprotu, ka Valsts drošības dienests cenšas reaģēt arī uz šādiem komentāriem un viedokļu izplatīšanu internetā un aicināt šos cilvēkus uz tādām kā pārrunām un sarunām un pamācīt, ka tā ne, kā tas īsti notiek. Jā, es varu apstiprināt, ka tātad mēs ikdienā monitorējam Latvijas informatīvo talpu un katru dienu Valsts drošības dienests identificē personas, kuras interneta talpā pauž pretvalstiskus viedokļus, aicina uz nacionālo naidu, kūda valsts iedzīvotājs uz masas nemieriem, provokācijām. Šādas cilvēkus mēs identificējam un attiecīgi ar šiem cilvēkiem mēs veicam pārunas. Kopš kara sākuma mēs esam veikuši pārunas ar aptuveni, manuprāt, 1200 personām. Kādu efektu mēs no tā visu sasniedzam? Brīdino 1200 cilvēkus, mēs reāli nebrīdinām 1200 cilvēkus, bet daudz vairāk. Tāpēc, ka katram cilvēkam vai vairums gadījumos, katram cilvēkam ir ģimenes locekļi, draugi, sava sociālā vide, kurā arī attiecīgi tā informācija tiek izplatīta. Līdz ar to uz šobrīd mēs sasniedzam rezultātu, ka 10 000 cilvēki, kas ir iespējams pretvalstiski orientēti, apzinās, ka viņiem ir sevi jākontrolē, ka viņi nevar rakstīt visu, kas viņiem ienāk prātā internetā, jo jārēķinās to, ka pēc vairākām dienām pie viņu durvīm pieklauvēs, uz viņu telefonu piezvanīs Valsts drošības dienas darbinieku un vēlēsies ar viņiem aprunāties. Un šādos gadījumos mēs darām divas lietas. Mēs uzrunājam cilvēkus. Pirmkārt, mēs aicinām viņiem nekavējoties izdzēst no viņu sociālo tīklu kontiem tātad šīs pretvalstiskās informācijas, kuras viņi ir mēģinājuši izplatīt, un attiecīgi iepazīstina viņus ar kriminālu likumu normu, kāda ir atbildība, ja viņš šādas darbības veiks arī nākotnē. Tas personas skaits, kas atkārto šādu veidu rīcības, viņš ir ļoti, ļoti neliels. Tie mēs būtu cilvēki, kuriem ir šī ideoloģiskā pārliecība, nu, tik ārkārtīgi liela, un viņi nespēja nekādu pieņemt faktu, ka Latvija ir un paliek būs vienmēr neatkarīga valsts. Viņi nav spējīgi to akceptēt. Tādos gadījumos mēs šīs informācijas nododam valsts policijai. Ir gadījumi, ka tie ir cilvēki ar atkarībām, kas ir alkohola vai narkotika reibumā bieži vien, un tad viņi atkārtot veidu šādas ierakstus sociālos tīklos, un to īsti nav iespējams nokontrolēt. Ir personas ar mentālās veselības problēmām. Tādos gadījumos mēs aicam pārunas ar šo cilvēku radiniekiem, ģimenes locekļiem, kur savu iespēju robežās arī savus ģimenes locekļus cenšas atturēt no šādām pretvalstiskām darbībām, bet nevienmēr tas ir 100% iespējams, ja mēs runājam tieši par mentāli slimiem cilvēkiem. Kādu iespēju tas viss ir atstājis, teiksim, uz politisko vidi Latvijā un vai politiķu reakcija uz šādiem gadījumiem, provokācijām un darbību izteikumi ir pietiekami reaģējot uz šādu? Es domāju, ka Latvijas valsts šajā brīdī un Latvijas politiskā vide dara visu iespējamo, lai Latviju stiprinātu. Mēs redzam pēdējo gadu laikā ļoti daudz virknē, ļoti nozīmīgas iniciatīvas tieši normatīvā regulējuma pilnveidošanai. Visas saimes komisijas ļoti aktīvi strādā. Politiķi ir arī ārkārtīgi atsaucīgi arī mana dienesta, tiep kādiem ierosinājumiem, ko mēs esam kādreiz likuši priekšā, izdarīt izmaiņas normatīvā regulējumā, lai paaugstinātu valsts gatavību reaģēt uz apdraudējumiem. Es domāju, ka ārkārtīgi nozīmīgi un augstu vērtējumu ir valsts prezidenta Rinkēviča kunga iniciatīva par to, ka nepieciešams ir mainīt sodu pieeju tātad personām, kuras ir īstenojušas noziegumus pret valsti. Es domāju, tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo, ja mums nav stingra sodu sistēma un konsekventa tiesu politika, mēs nespēsim cilvēkus atturēt no šāda noziedzīga nodarījuma veikšanas. Pretējā gadījumā, ja sabiedrība redz šie pretvalstiski orientētie cilvēki par šādām pretvalstiskām aktivitātēm, viņi var saņemt tiešām ļoti bargus sodus, tam varētu būt zināms preventīvs efekts. Vēl par jūsu izmeklētajām lietām runājot, joprojām ir spriedumi, kas sabiedrībā rada tiešām lielu neizpratni, piemēram, Maratam Kasemam prokuratūra piešķīra naudas sodu. Šogad janvārī apelācija samazināja cietumsodus diviem vīriešiem, kas spiegoja Krievijas spēcdienestiem, arī Sergeju Vasiļevu, par ko rakstāt arī savā pārskatā. Vai kopumā Valsts drošības dienestu apmierina tiesu piespriestie sodi tieši šajās jūsu izmeklētajās lietās?
Nu, laikam nebūtu īsti tā korekta un atbilstoši demokrātijas principiem, ja es tagad televīzijas studijās sāktu kritizēt tiesu varu, būdams spēcdienas vadītājs, bet jāsaka, ka mani kā valsts drošības dienesta priekšnieku tiesu lēmumi atsevišķos gadījumos ļoti mulsina. Es par to esmu runājis ar Strupišu kungu arī. Mums tiešām bieži nav saprotami principi, pēc kādiem tiek piemēroti drošības līdzekļi aizturētajām personām. Kad personas ir bijušas virkni personas, kas ir vienkārši tikušas atbrīvotas no apcietinājuma, notiesātas personas par spiegošanu, atbrīvotas. Mums ir vairāk gadījumu, kad cilvēki ir vienkārši aizbēguši no mūsu valsts nekavējoties. Es domāju, ir pamats ļoti nopietnai diskusijai par šo pieeju, bet viņi ir tikusi jau rosināt. To tā ir, par to ir runājis arī jau valsts prezidents arī. Un arī, kā jau minēju, pats esmu arī vairākas reizes šo jautājumu pārnājis ar Strupišu kungu, kurš ir ļoti saprotošs šai problēmai. Es domāju, ka tiesu vara šajā brīdī ir ceļā uz tādas jaunas izpratnes veidošanu. Arī mēs cenšamies konsultēt tiesnešus tieši par modernākajiem drošības apdraudējumiem, par drošības situāciju valstī un ko mēs varbūt ekspektējam visi kopā Latviju, Latvijas sabiedrību no tiesu varas. Jo jāsaprot, ka mēs esam valsts drošības dienas, ir valsts drošības iestāde, tātad spēcdienas, mums ir arī pirmstiesas izmeklēšanas tiesības, mēs esam vienīgais no trijiem valsts drošības dienestiem, kuram tādas vēl ir. Bet jāsaprot, ka mūsu darbs beidzās, mūsu kompetences beidzas pie tā brīža, kad mēs kriminālu lietu nosūtam vajāšanai, kriminālu vajāšanas uzsākšanai prokuratūrai. Pēc tam mums par šo lietu un izmeklēšanu vairs nav nekādas kontroles. Un tālāk jau lēmums pieņem prokuratūru, virzot šo lietu tālāk uz tiesu, un attiecīgs spriedums tad nosaka tiesas sistēmu. Ja mums, diemžēl, mēs ietekmēt, diemžēl, nespējam. Un arī, diemžēl, arī mūsu laiku mēs nevaram ietekmēt, un tas tuvojas beigām, bet vēl tomēr pavisam īsts jautājums. Šo sestdienu, tātad 16. martā, Latvijā tradicionāli pieminēs Leģionāru dienu, tas arī datums, ko tikpat tradicionāli Krievi izmanto savā propagandā un Latvijas normalnošanā, turklāt šajā nedēļas nogalē vēl Krievijas tā sauktās prezidenta vēlēšanas. Cik liels provokāciju un normalnošanas risks, jūsuprāt, ir gaidāms šogad Leģionāru dienā? Manā vērtējumā provokācija riska šogad ir augstāks nekā pagājušā gadā, lielā mērā ņemot vērā tieši tos faktorus, par kuriem mēs runājām šajā sarunā. Šīs nedēļas beigās ir Krievijas prezidenta vēlēšanas, viņas norisināsies arī Latvijā. Mēs redzam vairākas tādas incidents būtiskas, kas ir notikušas šeit gan Latvijā, gan arī Baltijas drošības telpā kopumā. Šajā brīdī mūsu rīcība esošā informācija neliecina, ka Latvijā būtu kādas personas vai personu grupas, kas šajā brīdī mērtiecīgi plānot provokācijas pret šī gājienu dalībniekiem vai gājienu norises laikā. Bet tādu iespēju mēs izslēgt nevaram, jo, kā es jau teicu, šobrīd mēs redzam tādas starpniskās spriedzes pieaugumu valstī pēdējās nedēļās. Mēs nevaram pilnībā izslēgt, ka varbūt kādas personas, kas nav mūsu dienas redzes lokā bijušas stihiski, pieņem lēmumu doties uz šī norises vietu šī gājiena un veikt kaut kādas fiziskas vai verbālas konfrontācijas ar dienas darbiniekiem. Es atvinojos ar gājēju darbiniekiem. Mēs attiecīgi esam sagatavojuši rekomendācijas arī valsts policijai, aicinot nodrošināt pastiprināt sabiedriskās kārtības un drošības pasākumus gan 16. martā, gan, protams, arī Krievijas prezidenta vēlēšana norises dienā šeit Latvijā. Šajā dienā ļoti aktīvi Latvijā, Rīgā arī uz robežas strādās mūsu kolēģi no valsts robežsardzes, gan valsts policija, gan valsts robežsardzes vadības, domāju, par šiem jautājumiem arī komunicēs tuvākās dienas. Bet atbildot uz jautājumu, jā, es uzskatu, ka 16. martā šogad riski ir palielināti, bet esmu pārliecināts, ka valsts policija darīs visu no iespējamo, lai attiecīgi nodrošinātu sabiedrisko kārtību šī gājiena laikā un neradīt nekādas apdraudējumus. Un pavisam īsti noslēdzot, kopumā uz šo gaidāmo gadu skatoties, vai apdraudējuma riski būs līdzīgi kā pagājušajā gadā vai lielāki tomēr šogad? Manā vērtējumā apdraudējuma riski būs noteikti tādu pašu un nemainīgi, kā viņi bija pagājušajā gadā, bet viņiem pilnīgi iespējams būs tendence pieaugt.